Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome sistemātiski pārkāpa savas pilnvaras un ierobežo neatkarīgu mediju darbu Latvijā. Ar šādu pamatojumu septiņas ar mediju darbu saistītas organizācijas iesniegušas Saeimā iesniegumu, kur aicina atsaukt pašreizējo padomes sastāvu. Stāsta Ģirds Virbulis. Iesniegumā Saeimai organizācijas uzsver, ka pašreizējā neplupa sastāva īstenotā prakse esot pretēji sabiedrības, tajā skaitā mediju, interesēm. Padomes pašreizējais sastāvs nepamatot iejaucas mediju radītajā saturā, radot nesamērīgus ierobežojumus mediju darbībai, graujot mediju plurālismu, teikts vēstulē, ko parakstījušas septiņas ar plašsaziņas līdzekļu darbību saistītas organizācijas, pieprasot Saeimai atsaukt neplupa pašreizējo sastāvu. Viena no vēstules parakstītājām biedrības par legālu saturu pārstāvi Gunta Līdaka, kura pati savulaik darbojās neplupa, demisijas pieprasījumu pamatoja šādi. Pirmais arguments ir vārda brīvības ierobežojums, kas ir saistīts ar notikumiem attiecībā uz TV netu. Otrs ir jautājums par saturu un programmu samazinājumu regulācijas iespaidā Latvijā. Un trešais, protams, šis nespēja komunicēt ar industriju, veidot dialogu. Neplupa vadītājs Ivars Āboliņš šādai kritikai nepiekrīt. Piemēram, TV net esot sodīts nevis par vārda deportācijas lietošanu, bet gan par ļaušanu nekritiski izplatīt neprecīzus faktus. Bet programmu apjoms samazinājies galvenokārt tādēļ, ka slēgti Kremļa propagandas kanāli. Ja kāds uzskata, ka Neplupē ir jāatkāpjas vai jāatlaiž tādēļ, ka Neplupē cīnās par Krievijas un Kremļa propagandu, tad es uzskatu, ka tas ir amorāli. Āboliņa apgalvojumam, ka saturs sarucis tikai Kremļa kanāla slēgšanas dēļ, Līdaka nepiekrīt. Viņa norāda, ka samazinājums skāris arī Rietumvalstu kanālus. Saeimas cilvēktiesību un sabiedrisko lietu komisijas priekšsēdētāja Ieva Brante pagaidām neredz juridisku pamatojumu padomes atstādināšanai. Mums ir jāsagaida vismaz kāds tiesas nolēmums vai došt sakarā vai šī paša TV net sakarā. Un tad mēs varam kaut ko lemt, spriest un izteikt kādu viedokli. Manuprāt, būtu absolūti loģiski ļaut neplam turpināt savu darbu. Un tad pēc tam mēs varam atgriezties pie šī jautājuma. Mediju organizācijas iesniegumā aicina deputātus uz tikšanos, lai diskutētu par regulējumu izmaiņām, kas neplupa darbu padarītu caurskatāmāku. Brantes ieskatā arī šāda diskusija rīkojama tikai pēc tiesas spriedumiem. Ģirds Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.